Ruta Marjaša par Jānis Dzintars nepiedalās. Dzintars Ābiķis par Ojārs Kehris par Juris Karlsons par Kazimirs Šļakota par Maurīks Vūsons par Anatolijs Gorbanovs par Edgars Eglītis nepiedalās. Ziedonis Ziediņš par par. Mana valsts atzima, jo cilvēki bija par. Par savu tēvzemi, par savu brīvību. Skaitot vienu par pie otra, mēs saskaitījām Latviju. 4. Maijs, tā ir mūsu par diena. Par tevi, par brīvību, par iespēju svinēt. Par svinēšanu pie baltiem galdautiem vairāk LV100 LV. Svini kopā ar Latvijas Radio un Latvijas Televīziju. Aicina Kultūras ministrija.